Rīgā jau rīt risināsies Krimas platformas parlamentārais samits, pulcējot vairāku desmitu valstu pārstāvis. Tā ir daļa no Latvijas visaptverošā atbalsta Ukrainai un ieguldījums noteikumos balstītās starptautiskās kārtības stiprināšanā. Par šo tēmātu, kas ir cieši saistīts arī ar mūsu reģionu drošības stiprināšanu, kā arī valsts budžetu, kura projekta apspriešana nonākusi parlamentā, turpmākajās minūtēs sarunāsimies ar Saeimas aizsardzības, iekšlietu un korupcijas novēršanas komisijas vadītāju Raimondu Bergmani. Labrīt! Labrīt! Ko cilvēkiem, kas dienā nesako politisko pārunu niansēm, varbūt varētu šķist, ka mēs par Ukrainas atbalsta jautājumiem runājam dažādos formātos ļoti regulāri. Tas pats Rīgas konference, NATO ministru tikšanās. Es pieļauju, ka tas ir tikpat labi arī dronu koalīcija vai citi formāti. Ko šis konkrētais Krimas platformas parlamentārais samits iezīmē, cik nozīmīgs tas ir uz tā kopējā fona? Es domāju, ka tas ļoti nozīmīgi, jo pirmām kārtām jau kuru reizi pie mums ierodās radas spīkeris Stefanjuks kungs, kur man arī tūlīņās jābūt ir sagaidīšanā viņa Saeimā, bet Ukrainai ir ļoti nozīmīgi un svarīgi runāt, jo mēs jau varbūt sakoncentrēties šobrīd uz šo karsto karu, kas ir no 22. gada, bet vajag atcerēties 2014. gadu, ka tā Krima tika okupēta. Un tāpēc tas jau ir, tāpēc jau šajā nosaukumā ir šī Krimas konference, ka tas bija tas sākums tam visam procesam, kas uzsākās no Krievijas puses, un mēs zinām, cik daudz melu tur ir bijis. Un cilvēki, es domāju, ir vien vēl daudz neatcerās, kur mēs ļoti daudz runājam par zaļiem cilvēciņiem, kā tas viss notiek. Un pēc tam bija Putina kunga atzīšanās, ka tas ir zaļie cilvēciņi, bija Krievijas federācijas speciālu uzdevumu vienību karavīri. Un tas jau cilvēkos pasaulē ir kaut kā varbūt drusku pabalējis un tā. Bet šobrīd šo aktualitāti, un mēs visi esam ļoti cieši saistīti dažādos procesos, un varbūt daudziem tas šķiet, un arī Eiropā, arī šobrīd dodoties komandējiem, daudziem liekas, ka kara nav, kaut kā tā mierīgi viss ir, nu nē. Viņš ir blakus, viņš ir, un cilvēki, un gan mierīgie, gan karavīri, gan civilie iedzīvotāji krīt katru dienu, un šīs šausmas ir milzīgas, vienkārši, kad mums par to ir jārunā, un tāpēc tiešām vairāk kā 40 valstu pārstāv šobrīd augstākās amatpersonas ieradīsies uz šo Krimas platformu, un tas ir tas arī mūsu daļai pienesums tam, lai kaut kādā veidā atrisinātu šo problēmu pēc iespējas ātrāk, un ja mēs vairāk spēsim palīdzēt Ukrainai, pa ko runā šobrīd jūs paši pieminētajā Rīgas drošības konferencē, un pat ļoti aktualitāti, ko dažādas pētniecības iestādes un institūti ir veikuši dažādas pētījumus arī par iespējamiem scenārijiem nākotnē, kas varētu notikt. Tas ir tas, par ko mums šobrīd ir jārunā, un es esmu pateicīgs, ka tieši mēs arī esam tie, kas to aktualitāti uztur, un šajā brīdī man tiešām arī pašam šodien būs tikšanās ar Ukrainas radas deputātiem, kā Ukrainas sadarbības grupas pārstāvjiem, tad es arī uzzināšu no tās situācijas esamību, kāda ir Ukrainā un kas tiešām ir tas svarīgākais un kā mēs varam palīdzēt vēl vairāk. Jā, runāt un atgādināt, bet ne tikai, kā jūs arī teicāt, palīdzēt, censties atrast veidus, kā palīdzēt. Jūsuprāt, ko un vai vajadzētu mainīt līdzinējos atbalsta centienos Ukrainai? No mūsu valsts puses, man liekas, mēs esam izdarījuši tik daudz. Tas ir tas, par ko mums jau, kā es saku, diezgan grūti jau ir atrast tos veidus, kā palīdzēt, lai gan mēs esam noslēguši šo palīdzības līgumu, ko arī šajā gadā parakstīja Latvijas valsts prezidents un Ukrainas valsts prezidents, un par igadējo palīdzību 0,25% robežās no militārajā jomā, un ne tikai tad. Mums būtībā ir jāuzrunā tas, lai tās politiskais lēmums par to, ko lūdzu Ukraiņi, tiktu kaut kādā veidā. Droši vien tas ir tas, par ko viņi tik ilgstoši runā, un ko mēs redzam, ka mēs esam gājuši soli pa solim ar dažādiem lēmumiem. Sākumā mēs atceramies, atgriežoties jau pie tās Krimas okupācijas, nedēvām letālos ieročus, tad sākām dot letālos, nedēvām tankus, tad iedevām tankus, nedēvām lidmašīnas, tad iedevām lidmašīnas. Šobrīd visu laiku ir aicinājums pēc tā, vai drīkst šaut pa mērķiem Krievijas federācijas pusē. Tas ir tikai politisks lēmums un viss. Protams, ka tam ir jābūt arī atbilstošai munīcijai un ieročiem, bet šie ir tie soļi, ko mēs varētu aicināt un skaidrot un lūgt mūsu sabiedrotiem, kas ir ļoti būtiski priekš Ukrainas, jo, lai to aizstāvētu, tas tiešām ir svarīgi un uzvarēt šo karu. Un, ja šie politiskie lēmumi tiks pieņemti, bet skaidrs, ka tuvojās arī Amerikas Savienoto Valstu prezidenta vēlēšanas, kurš tuliņās pat būs, un tas arī būs diezgan izšķiroši, bet, droši vien nevajag tā domāt, ka tur uzreiz sāksies kaut kādas neskaidrības un Armagedons kaut kas nokritīs. Tā, es domāju, ir uzbūvēt Amerikas Savienoto Valstu demokrātiju, ka tas tā nevarētu notikt, bet visādā ziņā droši vien būs kaut kādas izmaiņas. Un es ceru, ka tās būs pozitīvas. Bet ko mēs kā valsts, tā varbūt, ja jūs varat arī kā aizsardzības nozarē ilgi bijis cilvēks pateikt, tā trāpīgi varam gan paši atļauties sev pārāk neskādējot, gan arī domājot par kopīgo reģionu drošību, vislabāk dot Ukrainai, kas tiešām izceļas uz lielo partneru, tādas finansiālās masas fona, jo tie 0,25% svētīga lieta, bez šobām mums tas ir daudz, bet varbūt no Ukrainas puses tas apliecina vairāk mūsu gribu un stāju, netik daudz tajā kopējā masā, ko izšķiroši pienes. Nebūtu nē, jo dažādas lietas, ko mēs piegādājām, un ir tādas, varētu teikt, nišas lietas, viņas ir devuši to efektu, kaut vai tas pats, ko daudzreiz tas jau pieminēts, bet atkārtot jau nav nekad sliktu. Tās pašas mūsu pretgaisa sistēmas stingras, ko mēs piegājām pašā kara sākumā, bija izšķiroši būtībā vienā kaujā, kas bija ļoti izšķiroši visam lielajam notikumam. Tāpēc šajā brīdī, protams, ka mūsu militārā industrija, kur mēs arī vakar apakškomisijā runājam par mūsu militārās industrijas, tas ir tas, kas dod tādu ļoti pozitīvu rezultātu. Mēs šobrīd redzam, ka Ukraina būtībā bez jūras spēkiem ir gandrīz iznīcinājusi Melno flotu Krievijas federācijas. Pašiem nebūdam, bet tas ir tas, un tas ir, piemēram, tāda paša drona palīdzība. Šī drona koalīcija, kas arī ir mums, kā mēs esam, kā viena no vadošām valstīm kopā ar Lielbritāniju, tad tas ir tie nišas produkti. Mūsu paša militārās industrijas attīstība, ļoti grūti Eiropā, ne tikai mums, bet visā Eiropā ļoti grūti un lēnām mēs mēģinām pārslēgties uz to, uz ko ir jau pārslēgusies sen Krievijas federācija, uz tādu kara ekonomiku. Mums tas ir ļoti nepieciešams, tā skaitā arī mūsu pašiem, lai mēs varētu un ar savām zināšanām dažādās lietās mēs varētu palīdzēt. Ne tikai, kā varbūt daudz domā, naudas vai finanses resursu piešķiršana Ukrainai, kas arī savu ļoti spēcīgo pirms kara militāro industriju daļai ir zaudējis, bet šobrīd viņi attīst, un mums ir tiešām daudz ko mācīties no viņa. Un šis ir tas, ar ko mēs varētu dalīties. Viens piemērs, kas varbūt liksies ļoti nesasauksies ar to šodienas, to, ko mēs tikko runājām, bet vēl tajā laikā, kad es biju aizsardzības ministrs, mēs sākām palīdzēt veidot viņiem kapelānu dienestu, kas liekas it kā nekas, bet īstenībā jau karu uzvar ar gribu un garu. Un tev jau var dot pašu labākos ieroči apmācīt, bet ja tev nebūs šī griba un gara, būs ļoti grūti. Un šis ir liekas tāds, bet šis kapelāna dienests gan pie mums, gan arī, es domāju, šobrīd jau ir pietiekoši labi attīstījies Ukrainas bruņotajos spēkos, ir ļoti nozīmīga lieta. Arī it kā nav ieroči nekas, bet priekš tās uzvaras, es domāju, tas dod ļoti, ļoti lielu pienesumu, jo tos skaits cilvēku, kas tiek ievainoti un krīt, ir ļoti pietiekoši liels, un tāpēc tam ir ļoti liela nozīme arī ar šo sakaru ar civilo pusi un tādā. Tā kā, šies nišas lietas, mums tiešām mēs esam ļoti daudz ko atdevuši, mēs ļoti daudz ko apmācam. Un viņiem jau tas galvenais, es atceros arī toreiz runājot ar Ukrainas puses, ko mēs viņiem varam dot. Es teicu, pāriet no tās padomi domāšanas, kas šobrīd vēl realizē arī Krievijas pusi vienkārši ar masu, vienkārši cilvēku. Nišas lietas, nišas produkti, nišas specifiskās, kā jūs sacījāt. Šo aizsardzības, varbūt tādu specifisko tēmu pabeidzot, tomēr arī jums, kā pieminējāt vairākas reizes jau kā bijušajam aizsardzības ministrijas vadītājam, ministram bijušajam, ko jūs par to militarizētās tēlniecības kompleksu sakāt un domājat? Tas gaumes jautājums, naudas jautājums? Gaumes tur galīgi nav, jo tas, kāds izskatās tā vizualizācija, es nezinu, man grūti ir tur kaut ko pozitīvu pateikt, tas izskatās ļoti bēdīgi, pēc gaumas kāds viņš ir vizualizācija. Nepieciešamība, mērķis, jēga? Nepieciešamība, jēga, laikam šoreiz būs tas retais cilvēks, kas varbūt runās pretī tam situācijai, kas šobrīd ir, un tā. Tad es teicu, gan vizuālais, gan līdzekļu daudzums, gan daudz citas lietas, tas neapšķirs, tas ir, es ceru, ka dienesta pārbauda to noskaidros, un tas ir nepieņemami. Bet būtība, ka tādas lietas ir un tādas ir vajadzīgas, ja Kad tas tiek realizēts, kādu naudu un kādā veidā, tas ir tas jautājums, par ko tiešām šobrīd sabiedrība prasa jautājumus un gaida atbildes. Bet man pašam būtībā ļoti daudzām, neteikšu, ka visām, bet lielai daļai šādi izvietojumi, kurā pasaules valstī ir kaut kāda šāda. Bet tam tas ir pašapliecinājumam, patriotismam? Tas ir tas, lai saprastu, tieši šīs CVRT bruņtransportieris bija pirmais, kas mums deva bruņotajos spēkos kaut kādu sākumu, kaut kādiem procesiem. Šobrīd jau mums ir tik daudz kaujas spējas nopirktas modernas, bet šis bija tas, ka mums ļoti daudz kā, būtībā gandrīz nekā nebija. Tas bija tā kā sākums šai brigādes pārveidošanai par tādu mehanizēto brigādu, jo pirms tam jau būtībā mums bija dažas loģistikas transports un dažas citas, riteņi bija dāvināti un citas lietas. Šis ir tas sākums, kas ir. Un kā piemēra, man liekas, viens tāds ļoti labs piemērs, kad mēs šobrīd arī runājam par šo garu, ko mēs minējam. 1919. gada 6. februārī tika nodibināts Nacionālo bruņoto spēku orķestrs. Tajā brīdī mums karavīriem nebija varbūt pat patronu, nebija zābaku, nebija daudz kā cita. Bet orķestris tika nodibināts. Tas ir priekšā. Vēl īsi runājot par budžetu, nākamā gada valsts budžets ir iesniegts Saeimā, apvienotais saraksts, par ko noteikti diskutēs, kas ir tie punkti un iespējams arī kaut kāda piedāvājuma no jūsu puses būs. Es jums teikšu godīgi, lasu, jo ikdienas mums komisijām tas, kas ir mūsu pāraudzībā esošās institūcijas, mēs apspriežam budžets. Vakar bija iekšlietu ministrija, šodien būs ieslodzījuma vietas pārvalde un probācijas dienas, nākošu nedēļu būs aizsardzības ministrija, KNABs un prokuratūra. Tik sarežģīti uzrakstītu budžetu lasu pirmoreiz. Nezinu, kāpēc viņš tāds ir sanācis. Droši vien, ka tur viņš nav tik... Tur nekas droši vien nav pārkāpts, metodoloģiski pareizi ir uzrakstīts. Bet nesastādītājiem grūti saprast. Es godīgi saku, es tiešām esmu centies iepriekšējos gados lasīt un kaut kā saprast, kas ir. Tad no vakardienas prezentācija, kas bija no iekšlietu ministrijas puses, es sapratu to, ko es lasīju tikai pēc tam, kad tā prezentācija atnāca pie mums komisija un ka viņi noprezentēja. Un tad es sapratu, kas tad tur tajā budžetā īstenībā tajās visās. Jo viņš tādā sarežģītā valodā, kas man liekas būtu vajadzīgs, konkrētie kodi programmu un nosaukumu programmai, tur nav uzraksts, ka tas ir attiecās uz tieši šo aģentūru vai šo institūciju. Un tad tu lasi, un tas skaidri, tad mums tā valoda ir tāda sarežģītāka, un tad ir ļoti grūti runāt, saprast, par ko tur īstenībā ir. Jums šķiet, tas ir speciāli, šī sarežģītā valoda? Nē, es nedomāju, ka tas ir speciāli tāds viņš ir, jo es tiešām varu salīdzināt, man pēdējo 4 gadu budžets stāv uz galda papīra formā, un es tiešām esmu centies, un, es nedomāju, ka tas ir speciāli, bet grūti. Aizvien biežāk vienkārši izskan sabiedrībā versijas par to, ka ne visiem būtu jāzina, kas notiek, kā tiek sastādīts budžets. Jā, bet tad es nedomāju, ka tas ir pareizi, jo valstiski, man liekas, mums vajadzētu būt tā, ka mums vajadzētu visiem mēģināt censties saprast, lai mēs varam palīdzēt, ja gadījumā kaut ko mēs varam atrisināt un saprast. Skaidrs, ka, protams, arī man iepazīstoties ar šiem budžeta datiem un skaitļiem, šīs specifiskās lietas, kas attiecas varbūt uz mums, mans vadīto komisiju, es tiešām cenšos izlasīt, lai saprastu, un tad tikai tiešām pēc šīm prezentācijām tad tev ir iespēja apzināties. Es tiešām esmu gandarīts par to, ka, piemēram, iekšlietu ministrijā ir nākošajā gadā liels pieaugums. Bet, ja mēs skatāmies tad tālāk tajā rāmī vidēja termiņa, tur ir milzīgs kritums. Uz nākamajiem gadiem? Jā, kā piemērs, man liekas, 839 miljoni šajā gadā iekšlietu ministrijai, un 28. gadā būs tikai 601 miljonus. Tad 228 miljoni mazāk. Skaidrs, ka tur ir iekļauts Eiropas Savienības naudas robežu apguvē, Ukraiņu palīdzības plāns, kur ļoti maz daļiņa paliek tikai iekšlietu ministrijai, kas ir aiziet citām institūcijām. Bet tomēr, labi, mēs šobrīd palielinājām to algu, bet pārējās lietas, kas ir tajā budžeta pamatbāze, kā viens no lielākajiem, ko es arī šobrīd dzirdu un redzu, nav pārskatīts, piemēram, šīs uzturēšanas lietas, kas ir ļoti svarīgi, lai kaut ko saremontētu, uzturētu, jo tā pati infrastruktūra iekšlietu ministrijā nav no tām labākajām, tiešām, ja salīdzinām, un kur mēs esam apmeklējuši, tie apstākļi nav tie labākie, kādos strādāt. Tāpēc es saku, tas ir ļoti labi tiešām, un paldies, kā atrada iespēju stiprināt šo kapacitāti cilvēkiem, piešķirot šos algu paaustinājumu. Bet, kā es teicu, tas jāskatās tādā plašākā lokā. Mums jāredz šeit tiešām vēl vētīšanai laiks par laimi būs. Ceru, ka arī pietiks kompetenču un iespējas izsakot, lai arī varētu kādu vārdu bilst arī no opozīcijas krāsla. Tā izskaitā mums jāsaka šobrīd paldies par sarunu, bet noteikti novēlam, lai arī mūsu sarunas sākumā pieminētais Krimas platformas parlamentārais samits izdevies un attaisno mērķus par ne tikai vārdos, bet arī darbos apliecinātu atbalstu Ukrainai šajā grūtajā brīdī. Paldies un darīsim visu kopā, lai tas notiktu. Paldies par sarunu.